neuzliek to Nikur Gamers. Kāpēc man Gamers var? Samēr Nikur. Pret Gamer. Man gadi? 15. Balas lūzums. Bet tad nevar... Mācētu izlasīt Niku pareizi. Deimas. Padomā loģiski, kādas tu ir apskaņas. Deimas. Kenči, ko dirsā? Kas? Man nevajag dirsā. Gamer, neuzprasies. Water chase man tad laimīgs, ja? Sacerējies. Tas tavs apraksts. Tas tavs apraksts. Tev jau nestā. Tu mani apbižo tā kā? Es teiktu pasaukšu. Daudz. Ok. Čau. Ko dar? Ko apbižojam? Džokeri nomīzi? Tādus citrilus kā Kenji. Ko, ko? Man nav tāds seks. Au, man tas stulbais. Niks. Balso? Prieš kam? Jums jau sūdīgā. Riešu, kam jūs viņu apbižoja? Ko? Jebaut. Emo fake. Smūzers. What the fu? Ko es uzrakstīju? Kāds īsti zina nozīmē what the fu? Ej tu nākuj, te aizver. Tā ir nozīme what the fu? Nozīmi to, ka tu esi mazgadīga palaistu. Ej, dievs! Nāc reiz. Man 27 gadi. Labi, es laikam saucu dēlu. Nepatīkšu tā sūdu spēle. Labāk go! Olas vēl vairāk, tiešāk šo, kurā mums grupjāka balsa palika. Es tevi pamēģināt. Pamēģināt! Labi, mēģin! Oi! What the fuck? Jāatrullē atpakaļ. Kentiks!
Ты что, бля, видишь-то, блядь, сэнти, блядь? Zināju arī, ka arī tāds mediņš spēlē. Tas es tu, ja? Kenčik, tu esi tik īsts, ka tev mūtas mirt pēc pēdām. Es esmu varbūt īsts, bet kaut kas tīs... Kaut kas tīs ir garš. Kas tev varbūt garš, nekas? Pieraksts. Ja viņam nemaz nav kāja, viņš dirbs lākā. Būtu jautri. Būtu jautri, bļā, izskaties nahuj no servera. Ei, dirst! Man otrais profils ir admins. Slime god. Slime god. To es saprotu, ka cilvēks, sarietu cilvēks, ja tu runāji staigā, jēdu un visu vārējo. Nu, bļēt, kas tu lašēra nezini? Tu, bēni! Jā, viņi ir lašēra! Re, mūsu vīrē. Vau! Mirs, blēķi! Ezel! Paldies par Ezel! Blē, tā atlētu, blēķi! Rekords, tas ir ieraksts. Normāli, čau, pats nevar izdomāt. Ko nevar izdomāt? Tas, ko par to pistamo ieminējies no Igora tekstiem. Kas ir Igors? Nē, nopiet! Te jebālu pievērt savu, blēķi! Igors ir svaigais tikums. Viņš ir jūtubers? Ko īdzi te, blēt? Kur, blēt? Kur, blēt? Es varu skaļāk. Es varu skaļāk. Idiots! Ko pa savajiem šāviņš? O, tas idiots! Es varu aiziet pie Tanji. Tu vari aiziet net nahuj. Ar kā tev sāc? Ar kā tev sāc? Tu nu pohuj, bet te nav nekāds... Es patīkšu, ka mans... Patīkšu, ka mani sāc. Bīdēd, uzminēj. Tevi tā sāc, ja? Pats dirtā sev to bombu, blēj! Tas ir uzvārts. Kur ir? Blēj, iemācies runāt, blēj, man nav uzvārts. Gā. Gana sūds. Jūs spēlēt nemākat. Tu nemāki, blēj. Jinx! Esmu pro! Navi komanda! Tu kā tevi? Esmu navi komanda! Komanda stāvīlā plēc!